Ilgi domāju, kā labāk jums parādīt Saeimas teātra izrādi par grozījumiem elektronisko plašsaziņas līdzekļu likumā 2. lasījumā, un nolēmu, parādīšu jums izrādi visos cēlienos. Iekārtojies ērtāk un aiziet, sākam, būs jautri! Tagad izskatīsim likumprojektu grozījumu elektronisko plašsaziņas līdzekļu likumā 2. lasījumā. Par 18 priekšlikumiem mūsu komisijas vārdā informēs deputāte Anna Rancāne. Cienījamā sēdes vadītāja, kolēģi, izskatām likumprojektu grozījumu elektronisko plašsaziņas līdzekļu likumā 2. lasījumā. Likumprojektam iesniegti 18 priekšlikumi. Pirmais deputātu Artūra Butāna un Ģurģa Klotiņa priekšlikums paredz noteikt, ka apraides atļauja izsniedzama tik apraidē valsts valodā, attiecinot šo prasību uz visām radio un televīzijas programmām. Komisijā priekšlikums daļēji atbalstīts un ietverts 2. priekšlikumā. Deputāti vēlas debatēt. Vārds Viktorijai Pleškānei. Godātie kolēģi, likumprojektā sākotnēji vienīgais mērķis bija ievest Eiropas mediju brīvības aktā prasības. Mērķis, kas minēts anotācija, ir stiprināt mediju pluralismu, neatkarību un aizsargāt vārda brīvību. Bet ko dara Nacionālā apvienība? Viņi redz šo tehnisko eiropisko likumprojektu un nolēma to izmantot kā politisko kilnieku, lai iestumtu šeit savēju kārtējo aizliegumu paketi, kam nav nekāda sakara ne ar Eiropas regulām, ne ar saprātīgu mediju politiku. Izpētot Eiropas mediju brīvības aktu, varu droši teikt, ka tas neparedz valodas regulējumu. Līdz ar to Nacionālās apvienības priekšlikums nav pretrunā ar Eiropas mediju brīvības aktu un ir nacionāls politisks papildinājums. Jāatzīst, ka Pleškāne ir izdarījusi mājas darbu, tādēļ to kritizē, jo tas nav saistīts ar akta ieviešanu. Bet tas nenozīmē, ka priekšlikums pats par sevi ir nesaprātīgs. Pirmais priekšlikums paredz, ka turpmāk komerciālas apraides atļauts tikai izsniegtas tikai un vienīgi valsts valoda. Kolēģi, tas nav vienkārši juridiskais brāķis, tas ir klājšs absurds, kas pilnībā grauj mūsu valsts informatīvu drošību. Padomāsim loģiski. Ja mēs aizliegsim Latvijā reģistrētajiem un NPLP kontrolētajiem komerciālajiem radio radīt svešvalodas un mazākumtautību valodas, kas notiks ar šo klausītāju auditoriju. Vai viņi pēkšņi pārstās klausīties radio? Es domāju, ka nē. Šie cilvēki vienkārši aizies uz interneta platformām, uz citiem servisiem vai pārslēgsies uz kaimiņu valstu pierobežas stacijām, kuras jūs un mēs nekādā veidā nevarēsim regulēt vai sodīt. Un tam ir arī gan pierādījumi, gan arī prakse un pieredze. Jūs ar savām rokām izdzenat savu iedzīvotāju, savus nodokļu maksātājus no Latvijas tiesiskā lauka un atdodat viņu svešā valsts rīcība. Tas nav patriotisms, tas ir bīstama bezatbildība, kas ieterpta pseidonacionālajā retorika. Aicinu neatbalstīt šo priekšlikumu. Paldies! Lai šāds cilvēks nenovērstos, ikdienu ir jārada latviska vide, kurā cilvēks jūtas iekļauts, nevis izstumts. Nav jāuzrunā svešvalodās. Tālāk debatēs deputātam Artūram Butānam. Godātie kolēģi, mans priekšlikums ir, ka mēs nešķirojam Latvijas pilsoņus pēc tautības vai valodas. Tātad, ja reiz jūs uzskatāt, var secināt, ka jūs uzskatāt, ka Latvijas pilsoņi ir tik negudri vai intelektuāli bezspēcīgi, ka viņi nespēs latviešu valodā dzirdamu radio saprast kaut ko. Manuprāt, jūs sabiedrību novērtējat pārāk zemu.
Un ja mēs šeit esam iecelti no Latvijas pilsoņiem, tad ar kādām tiesībām mēs Latvijas pilsoņus sāksim šķirot un tikai vienu daļu šķirot. Jūs runājat par vienu tautību, par vienu valodu, nevis par visām. Līdz ar to, manuprāt, tā ir arhaiska pieeja, kuru es aicinātu nepielietot. Konkrētajā komisijas sēdē, skatot šos jautājumus, bija pieaicināts arī Krievu radiostaciju lielākais pārstāvis no nozares, kurš atklāti arī pateica, viņš arī mūsu visi deputāts pat tumsoņām un dažādos vārdos tur sauca, bet viņa arguments bija, ka šie grozījumi sit pa kabatu. Ja, līdz ar to skaidrs arī šeit ir atsevišķi censoņu intereses, iespējams kāda saikne vai kas cits, kas liek šeit nākt un pretoties, bet lūdzu ejam Eiropas ceļu, to, ka valsts valoda pieder visiem pilsoņiem un arī valsts atbalsta apraides tiesības, kas ir valsts īpašums, valsts valodā Latvijas pilsoņiem visiem vienoti. Paldies! Paldies! Vārds deputātam Jānim Eglītam. Kolēģi, tas trakākais ir tas, ka nepārtraukti mūs biedē ar to, ka, ja nepiekāpsimies pašpietiekamām mazākuma valodām, tad viņi kaut kur aizies, viņi pāries citā informācijas telpā vai kā citādāk. Man ir skumja ziņa, visticamāk, ja viņi joprojām neprot latviešu valodu un nesaprot latviešu valodā televīziju un radio, tad visticamāk, ka viņi jau sen ir aizgājuši. Tāpēc šajā gadījumā vienīgais veids, kā viņus ir atgriezt, tas ir vai nu sākt viņiem, palīdzēt viņiem mācīties latviešu valodu, vai arī tad atgriezt viņus nav iespējams. Tāpēc nevajag šo baidīšanu ar to, ka tagad kaut kur, kaut kādā veidā 30 vairāk gadus pēc neatkarības atgūšanas mums vēl ir jāraida svešvalodās nesaprotam iemeslu dēļ, kāpēc. Ja viņi ir pilsoņi, tad viņiem ir jāzina. Vienkārši ir jāzina latviešu valoda, un tur nav jautājumu. Debates slēdzu. Komisijas vārdā. Komisijā priekšlikums tika atbalstīts. Komisijā pirmais priekšlikums tika daļēji atbalstīts. Esam debatējuši, tādēļ lūdzu un ietverts otrajā priekšlikumā. Lūdzu, balsosim par pirmo priekšlikumu, lūdzu balsošanas režīmu. Lūdzu rezultātu. Par 13 pret 15 atturas 38, tātad priekšlikums nav atbalstīts. Jā. Otrais deputāta Jāņa Zariņa priekšlikums paredz papildināt 18. pantu, nosakot, ka radioprogrammas apraides atļauja izsniedzama apraidē tikai valsts valodā, tādējādi stiprinot latviešu valodas pozīcijas Latvijas informatīvajā telpā. Komisijā priekšlikums atbalstīts. Paldies, uzsākam debatas. Vārds deputātei Viktorijai Pleškānei. Godātie kolēģi, otrais priekšlikums. Viņa būtība turpina to pašu bīstamo un absurdu līniju, ko iesāka pirmais. Tikai šoreiz deputāts piedāvā to nostiprināt ar atsevišķu jaunu likuma daļu, nosakot, ka tieši radio apraides atļaujas ir izsniedzamas tikai valsts valoda. Komisija to ir atbalstījusi. Es gribu jautāt šī priekšlikuma autoram un atbalstītājiem, vai jūs vispār esat paskatījušies, kā mediju jautājums risināt civilas un demokrātiskās Eiropas valstīs. Paskatieties uz Somiju, kur valsts nodrošina kontrolētu kvalitatīvu saturu. Paskatieties uz kaimiņu valstīm, Igauniem, Lietuviešiem, kuri saprot, ka labākais veids, kā cīnīties ar cilvēku prātiem, ir dot viņiem kvalitatīvu, vietējo valsti lojālu saturu viņu dzimtajā valodā, nevis vienkārši visu aizliegt. Šīs priekšlikums ir niecīņas izrādīšana pret Latvijas Republikas pilsoņiem un pastāvīgiem iedzīvotājiem, kuri ikdienu lieto citas valodas, bet ir lojāli Latvijai. Jūs viņiem vienkārši sakat, jūsu valoda šajā informatīvajā telpā nav vēlama, pat ja saturs ir 100% pro-latvisks. Rezultātā jūs nevis stiprināsiet latviešu valodu, bet gan vaināsiet legālo mediju tirgu.
Vietējie komersanti zaudēs auditoriju un reklamas ieņēmumus, valsts zaudēs nodokļus, bet ieguvēji būs tikai tie, kas piedāvā nekvalitatīvu saturu internetā. Šīs priekšlikums ir ekonomiski kaitīgs un politiski tuvredzīgs. Aicinu neatbalstīt. Paldies! Debates slēdzam. Lūdzu zvanu. Balsosim par otro deputāta Jāņa Zariņa priekšlikumu. Lūdzu balsošanas režīmu. Lūdzu rezultātu. Par 50 pret 15 priekšlikums ir atbalstīts. Tā, un trešais deputāta Artūra Butāna priekšlikums paredz aizliegt elektronisko plašsaziņas līdzekļu programmās un raidījumos, ietvert mūzikas skaņdarbus, kurus veidojušas personas, uz kurām attiecināmas starptautiskās vai nacionālās sankcijas. Komisijai šis priekšlikums tika atbalstīts. Paldies. Uzsākam debates. Vārds deputātei Viktorijai Pleškānei. Tā, kolēģi, jā, trešais priekšlikums mums ieved pilnīgā tiesiskā un administratīvā surrealisma. Deputāts piedāvā aizliegt programmas un raidījumus ietver skaņdarbus, kurus veidojušas personas, uz kurām attiecināmas starptautiskas un nacionālas sankcijas. No pirmā acu uzmetumā ceļš vai celts mērķis vai vispār mērķis sodīt agresoru, nu jā, saprotams, bet vai kāds no priekšlikuma autoriem ir aizdomājis, kā tas darbosies praksē? Iedomājieties mūsu mediju regulātoru NELP, viņam tagad būs jākļūst par kaut kādu muzikālu inkvizīciju vai izmeklēšanas biroja. Katru dienu Latvijas radiostacijas skan tūkstošiem dziesmu. Katrai dziesmai ir ne tikai izpildītais, bet arī komponists, teksta autors, aranžētājs, skaņu režisors, producents un tiesību turētājs. Ja kāds no šiem 10 cilvēkiem, kas pirms 20 gadiem piedalījās kaut kādā melodija tāpšanā, šodien tiek iekļauts kaut kāda sankciju saraksta, radiostacija automātiski kļūst par likuma pārkāpēju. Kā radiostacijas mūzikas redaktors to var fiziski pārbaudīt. Saraksti mainās katru nedēļu, katru dienu. Šādā normā ir klasiska neizpildama likuma piemērs. Tas administratīvs murgs un milzīgs sloks mūsu pašu uzņēmējiem. Mēs pieņēmam deklaratīvas normas, lai kāds varētu uzlikt sev politisko jozu pie krūtīm un pateikt, ka cik viņš ir patriots, bet reālajā dzīvē tas vienkārši paralizēs radiostaciju darbu un rādīs bezgalīgus tiesu darbus par autortiesībām. Šādam populismam nav vietas nopietnā likuma. Lūdzu, balsot pret. Vārds deputātam Artūram Butānam. Godātie kolēģi, vēlos pateikties komisijai par atbalstu šim priekšlikumam. Vēlos norādīt, ka komisijā arī uzraugs bija klāt un šīs bažas, kas šeit izskanēja, nav pamatotas. Un es nedomāju, ka deputāta Pleškāne zina labāk par uzraugu, par to, kā šāds saturs un likuma izpildi būtu jānodrošina. Šobrīd jau mediju uzraugs to dara, jo arī šobrīd ir lietas, kas jau ir aizliegtas, kuras atskaņot ēterā. Noteikti tām radiostacijām, par kurām šeit varētu būt runa, par sankcionētiem mūziķiem, ja, tad vienkāršākais veids būtu vienkārši pašiem uzņēmējiem neatskaņot šādas, kur ir aizdomas. Un tad arī nekāda riski nebūs. Līdz ar to nāk šeit kā tribīnē aizstāvēt kaut kādus Krievijas sankcionētus, Putina pietuvinātus mūziķus, man liekas, vienkārši klāja bezkaunību. Aicinu atbalstīt priekšlikumu. Paldies. Vārds deputātam Jānim Eglītam. Kolēģi, es klausos un nebeidz brīnīties par to, ka mēs šobrīd runājam par sankcijām un vienlaikus ir deputāti, kas uzskata, ka sankcijas var neievērot. Ir jāsaprot, ka sankcijas darboties spējīgas ir tikai tad, ja tiek ievērot visi nosacījumi. Šajā gadījumā par mūzikas skaņdarbu atskaņošanu vai dziedātāju izpildījumiem šīs personas, kuras ir sankcijas sarakstos, viņas neskatoties uz to, viņas saņem autora atlīdzības un
Tādējādi viņi arī saņem, kāpina savu finansiālo labklājību. Un ir ļoti dīvaini šeit no Saeimas tribīnes dzirdēt to, ka tas kaut kādā veidā var radīt kādus kaitējumus. Es jau iepriekš esmu uzsvēris. Kolēģi, Krievija šobrīd Ukrainā nogalina par šo te saņemto naudu ik brīdi kādu cilvēku. Šo skaņdarbu atskaņošana tā patiesībā ir asiņu vērtē. Un man šķiet, ka mums ir jādara viss iespējamais, lai Krievija saprastu, ka nekādā veidā, un lai cilvēki, lai šie te iedzīvotāji saprastu, ka šāda rīcība nav atbalstāma, šādu rīcību mēs netolerējam, un nekādā gadījumā nevar pieļaut to, ka nauda no Latvijas plūst viņu makos. Es aicinu atbalstīt šo te Artūra Butāna sagatavoto priekšlikumu, lai šī te asiņu nauda pārtrauktu plūst uz Krieviju. Vārds deputātei Inesei Līpiņai Ēgnerei. Paldies priekšlikumu iesniedzējiem par iesniegto priekšlikumu. Tik tiešām komisijā mums bija debatas un ļoti rūpīgi vērtējām kopā ar uzraugu, kopā ar Valsts drošības dienestu saņemto atzinumu, kopā ar Finanšu izlūkošanas dienestu, kas atbild pret sankcionēto personu sankciju ievērošanu. Tieši, lai šis priekšlikums būtu izpildāms, jo kultūra un arī mūzika, mēs ļoti labi zinām, Krievijā, Baltkrievijā tiek izmantota kā maigā vara, kā ietekmes vara, un līdz ar to mums Latvijā pēc būtības šādam regulējumam jau bija jābūt. Līdz ar to mantisks labums, autortiesības un blakus tiesības jau šobrīd saskaņā ar sankciju likumu nevar tikt izmaksātas sankcionētām personām, tas tiek aizturēts, bet arī šāda labuma uzkrāšanās, protams, ka materiāli tiesiski dod viņiem labumu un autortiesību iespēju nodošanu, prasījumu nodošanu trešajām personām. Līdz ar to komisija atbalstīs šo priekšlikumu, es atbalstīšu šo priekšlikumu, aicinu visus šo atbalstīt. Paldies! Paldies! Vārds deputātam Edmundam Zivtiņam. Ļoti cienījamā Saeimas sēdes vadītāji, godātie kolēģi. Par tādu ļoti interesantu situāciju ir un ar dažādām izjūtām. Proti, nesen kā mūsu visu mīlētam un ļoti pazīstam komponistam Raimondam Paulam aizliedza atskaņot, es nezinu, 5, 8, es tagad varu sāloties, skaņdarbus, kur viņš ir muzikas autors, un Vozņisenskis ir vārdu tekstu autors. Pamatojoties uz to, ka šis dzejnieks pārstāv nepareizo tautību. Man neskapēc šķiet, ka mākslā tā robeža zināmā mērā izplūst. Un kā te sadalīt? Tātad Raimonds Pauls ir muzikas autors. Man ļoti patīk viņa darbi, viņa daļrade. Kā? Kā sadalīt? Neklausīties tad Raimondu Paulu? Vai kā? Ko jūs piedāvājat? Tātad, un tas jau nav tagad tikai likumā. Tagad mēs te runājam, pieņemsim par šo te trešo priekšlikumu, ja? Bet dabā jau tas tā notiek. Dabā tas tā notiek. Šobrīd Rīgas domē, pieņemsim, Krievu drāmas teātrī bija paredzēta šī te Raimonda Paula muzikā tur, un tie skaņdarbi, kur tika izsvītroti ārā 8 skaņdarbi. Meistars saka, labi, man to skaņdarbu daudz ir, mēs citus ielikām iekšā, bet stāsts jau ne jau par to. Viņš plānoja, domāja, pieskaņojās kaut kur visai tai situācijai uz skatuves, kas notiek. Viņam likās, ka tieši šie vārdi tur ir tie būtiskie. Tagad mēs ar likumu pasakām, nē, tā nedrīkst darīt. Man liekas, tas tāds absurda teātris ir. Kur mēs ejam? Tur
Es nezinu, tur tie jauni cilvēki varbūt nav piedzīvojuši padomju laikus. Nu, padomju laikos tik traki pat nebija. Nu, tur vācu valodu ļāva mācīties, ja? Nevis ļāva, bet bija viena no obligātajām valodām, bija angļu, vācu. Jā, šobrīd mēs kaut kur, man liekas, ejam pilnīgi citā grāvī, ja? Tad, kad mums vajadzētu runāt par ekonomiku, par to, ka mēs esam pēdējā vietā Eiropā, visos ekonomiskajos rādītājos. Nu, nerunājiet muļķības gan. Latvija nav visos ekonomiskajos rādītājos pēdējā vietā. Šeit ir daži no tiem. Jā, par to, ka mums nedzimst bērni. Un par to, ka mums ir pilnīgi bezzobaina bijusi valdība 17 gadus, kas ir nolaidusi pilnīgi ručkā mūsu šito valsti. Tagad mēs runājam valodu, izglābsim visu. Ja mēs tūlītās bērni sāks dzimt, ja mēs būsim pirmā vietā ekonomiskos rādītājos, visi bagātie investori pie mums nāks. Nebūs tā. Kamēr mēs šeit šitādas stulbības pieņemsim, es atvainojos, tikmēr mēs tā arī būsim visu laiku pilnīgā pakaļā. Nevar atbalstīt tādu. Ziltiņkungs, mums ir aizliegts lamāties no tribīnas, un man ir žēl, ka man tas jums ir jāatgādina. Nu, pievērojam pieklājību un citu starpā... Kolēģi, absurda teātris. Jurēvics kungs, tagad es dodu jums vārdu. Absurda teātris, kolēģi, ir Šlesera frakcija, kas jauc tautības un valodas saistībā ar sankcionētām personām, ar personām, kas ir spēlējuši Krievijas okupantu armijas priekšā un to atbalstījuši. Šis priekšlikums paredz aizliegt tādu muzikālo darbu izplatīšanu radio, kur ir sankcionēts personas nevis pēc valodas. Un jūs šodien te uznācāt tribīnē, saplēšāt žurnālu, jo apvainojāties, ka Šlesera frakcija kāds žurnālists ir nosaucis par prokremlisku partiju. Bet šodien jūs neatbalstījāt Krievijas importa ierobežošanu Latvijā, jūs šodien neatbalstījāt valsts valodas stiprināšanu, šodien jūs stāstāt, ka brīvā neatkarīgā Latvijā ir lielākas represijas nekā padomju okupācijas režīmā. Jūs Stepaņenko laikam mēģināt jau pārspēt Ziltiņkungu. Šlesera frakcija iet dziļās Kremļa stabulēs. Aicinu šo atbalstīt, bet tādas muļķības nerunāt. Vārds Tieslietu ministrijas parlamentārajam sekretāram Viesturam Vitovskim. Godājamie kolēģi, mēs neesam noteikti pret krievu valodu, bet mēs esam par latviešu valodu. Pirmais mums, protams, ir jāņem vērā tas, kam mēs maksāsim, un šīs sankcionētās personas pamatā, kā jau tika minēts, nogalina cilvēkus Ukrainā. Bet mums ir arī jāsaprot kontekstā vispār šiem diviem likumprojektiem, kas šobrīd tiek skatīti arī iepriekšējais, ka latviešu valoda pastāv tikai tāpēc, ka mums ilgstoši ir īstenota konsekventa valodas politika. Līdz ar to mums ir nepieciešams šo pozīciju un kursu ievērot. Paldies! Jā, patiešām tagad vārds deputātei Viktorijai Pleškānei un lūgums visiem runāt par priekšlikumu. Un pirms tam viņi izlasīt. Es laikam lūkšu deputātu Jurevicu vēlreiz izlasīt to, ko es teicu, kad būs stenogramma, ka neviena vārda nebija par to, ka es dalu kaut ko par valodu šajā priekšlikumā. Vienkārši es teicu par to, ka nevar un nav iespējams gandrīz tagad šo pieņemtu normu pildīt. Ja? Kā jūsu NPLP sēdēs ar chronometru un tad skaitīs, ka cik dziesmas bija, kāds tur autors vai kāds tur piedalījās šajā dziesmā, izstrāda vai vēl kaut ko. Jūsu, teiksim, ko jūs šeit teicāt no tribīnas, nav vietā, jo mēs nedalām šajā priekšlikumā ne to valsts, ne ar šo valsts. Vienkārši sakam, ka šī norma nav izpildama. Ja, tas bija teksts. Un arī mūsu kolēģis, jūsu kolēģis Ziltiņš teica par to, ka, teiksim, tai paša Raimondam Paulsam, kur Raimonda Pauls ir arī no Krievijas, es pirmo reizi tādu dzirdu. Raimonda Pauls ir no Krievijas, to es arī nezinu, jūs teicāt par to, ka šeit mēs dalām krievu runājuši vai kaut ko, šeit nav vispār šie
Priekšlikums neparedz dalīt cilvēkus, vienkārši ir sankcionētas personas, bet es neticu tam, ka jūs varēsiet to izsekot un arī kurš to darīs. Un arī tā, Krima bija tur problēmas no 14. gadā, bet līdz 14. gadam šīs personas netika nekau kā sankcionētas, bet tad iznāk, ka tie skaņdarbi, kas bija darīti vai tur, nezinu, izgudroti, tad līdz 14. gadam varēs tad arī skanēt. Viņam taču nav sankcionēta līdz 14. gadam. Paldies! No faktu viedokļa man jāsaka, ka šis likums nekādi neliekas klausīties visiem skaisto Raimonda Paula mūziku. Lūdzu, neradām pārpratumu. Šeit runā par sankcionētām personām. Un tagad vārds deputātam Česlavam Baķņam. Kolēģi, man liekas, mums ir baigi švakā izpratne par likumiem. Ziniet, man ieintrigēja Ziltiņa kunga teiktais, un es tiešām izlasīju šo priekšlikumu. Un tad es sapratu, ka mēs varam stāvēt, pļāpāt no šīs tribīnes da par jebko, tikai ne par priekšlikumu. Edmund, tu izlasīji to priekšlikumu? Nu, par ko? Nu, paldies, ka tu apvainojies uz manīm. Jā. Un tagad es izlasīšu, lai jūs visi zināt, tie, kas neizlasīja. Tādu personu, uz kurām atbilstoši starptautisko un Latvijas Republikas nacionālo sankciju likumam ir attiecināms starptautiskās vai nacionālās sankcijas veidotas mūzikas skaņdarbus. Tātad Edmunda deputāta Ziltiņa izpratnē Raimonda Paula mūziku nedrīkst atskaņot, piemēram, krievu valodīgos komerciālos raidstacijās. Tās ir pilnīgas muļķības, ko Edmunds izstāstīja. Jā, Ziltiņa kungs atvainojas. Līdz ar to man šķiet, ka mēs tiklīdz mums ir valodas jautājums, tā mēs paši deputāti, gan jūs, Viktorija, gan jūs, Edmund, jūs vienkārši kacinat mūs, gan tiem, kam nav iebildumu pret krievu valodu, gan tiem, kam ir. Pirms jūs nākat un pirms jūs apelējat, padomājiet, kādu iespēju tas atstās. Bet skaidrs, ka TikTok skatījumi jums ir būtiskāki nekā mūsu sabiedrības saliedētība. Paldies! Paldies liels Baķņas kungam. Vārds otro reizi deputātam Edmundam Ziltiņam. Jā, kolēģi, tad es varbūt tiešām kaut ko nesaprotu, kā saka, atzīt kļūdas, tas jau ir, es domāju, cienīgi, bet tagad man atbildiet tad uz vienu jautājumu. Ja vārdu autors, teksta autors ir sankcionēts, bet muzikas autors ir Raimonds Pauls, tad kā? Tātad Nacionālā apvienība izņēma ārā no repertuāra 8 dziesmas meistaram. Nevajag tā koalīcija jūsu Rīgas krāsainā izņēma ārā 8 meistaru dziesmas, uz ko meistars teica, ka nevajag tur par to runāt, un vēl kaut ko es vienkārši nevaru klusēt, tāpēc es arī šo te stāstu šodien. Ja, ka viņš teica, man ir dziesmas daudz, man vienalga. Bet tas nav normāli, tas nav normāli, un šobrīd faktiski esošo situāciju piedzen pie likuma, jo situācija jau tāda ir. Pat likums vēl nav pieņemts, bet tāda situācija jau mūsu valstī ir. Ja, un tad man nav saprotams. Tātad vārdu autors ir sankcionēta persona, mūzikas autors Raimonds Pauls. Tātad šo te mūziku nevar klausīties vispār, vai viņu var klausīties kā skaņdarbu bez vārdiem? Vai kā? Kurš to kontrolēs? Vai tas tiks sodīts? Vai kā to visu uztvert? Tātad man liekas, ka šeit ir absurda teātris, pilnīgākais. Ja, es te nesaskatu vispār neko. Tādu, tātad tikai un vienīgi kaut kādu milzīgu stulbumu, tā var teikt. Vienīgais, ko es varu pateikt. Tātad kā to sadalīt, pilnīgi absolūti nav skaidrs. Nākiet un pastāstiet. Raimonds Pauls autors, Vazņisenskis teksta autors. Ko klausīties? Klausīties tikai muziku bez vārdiem, vai zemteksts būs tāds, kad ja es klausos to muziku, tad es arī zinu tos vārdus, un to nedrīkst klausīties. Vispār aizliegt. Vai kā? Kā to izdarīt? Pastāstiet! Vārds deputātam Jānim Eglītam otro reizi. Piešiest skaidrību, lūdzu.
Ir ārkārtīgi nekrietni slēpties aiz Raimonda Paula, lai sargātu Kremļa idejas. Ir jāsaka tā, ka sankcionētas personas jau šobrīd, kā Lībiņas Segneres kundze minēja, nevar saņemt, bet arī šis te uzkrājums, kas veidojās, viņš tiek uzkrāts. Tādējādi jau šodien tam tā nevajadzētu notikt, un jau šodien šiem te sankcionētām personām, un te runa nav par valodu, bet par sankcionētām personām, jau šobrīd viņas nevar atskaņot. Kolēģi, tās runas par to, ka nevajag jaukt mūziku vai kultūru ar politiku vai sportu ar politiku, ir pilnīgs blefs, jo kultūra un mūzika ir tā, kas iedvesmo cilvēkus un uztur viņos šo te garu. Arī šobrīd, atskaņojot dažādus austrumu puses mūziķus, mēs savā ziņā ejam pretrunā tam, ko paši runājam. Tāpēc jau šodien ir jābūt pilnībā pārtrauktiem šo te sankcionēto personu atskaņojumiem. Un kas attiecās uz chronometru, ir tā, ka tajā brīdī, kad mūzika neskan, tad arī ar chronometru stāvēt nevajag un skaitīt nevajag. Un cilvēkiem, kuri liek un ir atbildīgi par šo te muzikālo saturu, viņiem ir jāspēj saprast, kādus mūziķus viņi drīkst likt un kādus viņus nedrīkst likt. Un vēlreiz uzsvaru, šeit mēs nerunājam par valodu, mēs runājam par sankcionētām personām, par tām, kas atbalsta Ukraiņu nogalināšanu un par tām, kas atbalsta šo noziedzīgo režīmu kaimiņu valstī. Vārds deputātam Česlavam Batņam otro reizi. Ziltiņa kungs, mēs publiski ar jums sarunājamies, tāpēc man jāatbild. Jums ir pilnīga taisnība. Ja sankcionētais rakstnieks ir sankcijās un ja ir Raimonda Paula mūzika, nevarēs atskaņot viņu. Tā tas arī ir likuma izpratnē. Bet ja jums ir vēlme klausīties, jūs varat ieiet mājās YouTube'ā, ielikt Raimonds Pauls, tādi vārdi, jūs varēsiet klausīties, jūs neko no dzīves nezaudēsiet. Paldies. Debates slēdzu. Komisijas vārdā. Komisija priekšlikums tika atbalstīts. Lūdzu zvanu. Balsosim par 3. deputātu Artūru Butrāna iesniegto priekšlikumu. Lūdzu balsošanas režīmu. Lūdzu rezultātu. Par 53. Pret 16 atturas nav. Priekšlikums ir atbalstīts. Tā 4. deputātu Artūra Butāna un Jurģa Klotiņa priekšlikums paredz noteikt, ka radioprogramma ir valsts valodā un svešvalodā veidoti raidījumi vai to fragmenti tūkojami valsts valodā, saglabājot likumā noteiktos izņēmumus. Priekšlikums atbalstīts, jo tas nodrošina konsekventu valsts valodas lietojumu radioprogrammās. Komisijā priekšlikums ir atbalstīts. Uzsākam debatas. Vārds deputātei Viktorijai Pleškānei. Es runāšu par 4. un par 5. priekšlikumu vienlaicīgi, kur deputāti sacenšas, kurš būs radikālāks un kurš pirmais pilnībā iznīcinās jebkādu svešvalodu esamību komerciālajā radio etērā. Komisija abus šos priekšlikumus ir atbalstījusi. Šeit mēs skaidri redzam to, kas sauc par politisko aklumu un totālu nevēlēšanos skatīties patiesības acis. Šo priekšlikumu būtība ir viena – aizliegt jebkādus raidījumus vai to fragmentus svešvalodas radioprogrammas, kas līdz šim legāli darbojas Latvijā. Autori mums stāsta, ka tas stiprinās valsts valodu. Bet realitāte, vai tiešām kāds zālē sedošais nopietni domā, ka aizliedzot komerciālajiem radio radīt citās valodas, mazākumtautību pārstāvi
vai Latvijā dzīvojušie ārzemnieki, investori, studenti pēkšņi sāks klausīties tikai latviešu saturu. Mums ir tāda pieredze, jau aizliedzam Latvijā Radio 4 un viss, nebūs tā, kolēģi. Radio ir specifisks mēdījis, cilvēki to klausās vai mašīnā, vai darbā kā fonā. Ja viņiem atņemt kvalitatīvu vietēju saturu, viņam saprotam valoda, viņš neviens nepāries uz Latvijas Radio 1, bet vienkārši pieslēgsies ar savu veidu tālruni pie automašīnas magnetolas un klausīsies ārzemju podkastus, interneta stacijas vai kaimiņu valstu saturu, kuru jūs nevarēsiet ne kontrolēt, ne absolūti ietekmēt šo saturu. Mēs dzīvojam 26. gadā, nevis aizpagojošajā gadsimtā. Informācijas tehnoloģija laikmetā akli aizliegumi nestrādās un nestrādā. Sabiedrība vienkārši aizies tur, kur valsts regulējums nesasniedzās. Nevarēsiet jūs ietekmēt arī kaimiņu valstu saturu. Un pats skumjākais, jūs demonstrējat klāju necieņu pret saviem līdzpilsoņiem, kuri maksā nodokļus šajā valstī, bet vēlās saņemt kvalitatīvu informāciju savā dzimtajā valodā. Jūs viņiem sakat, jūs esat nodokļu maksātāji, bet jūsu valoda šeit nav vēlama. Tā nav iekļaujoša vai eiropiskā politika, tas ir provinciālais radikālisms, kas vājina mūsu informatīvo telpu. Aicinu šos 4. un 5. priekšlikumu neatbalstīt. Debates slēdzu. Aicinu atbalstīt priekšlikumu komisijas. Lūdzu zvanu. Balsosim par 4. deputātu Artūra Butānu un Jurģa Klotiņa iesniegto priekšlikumu. Lūdzu balsošanas režīmu. Lūdzu balsošanas režīmu. Lūdzu rezultātu. Par 47, pret 18 atturs 2, priekšlikums ir atbalstīts. Tā 5. deputāta Jāņa Zariņa priekšlikums pēc būtības ir identisks šim 4. priekšlikumam. Komisija atbalstīts. Paldies, lūdzu zvanu. Balsosim par 5. deputātu Jāņa Zariņa iesniegto priekšlikumu. Lūdzu balsošanas režīmu. Lūdzu rezultātu. Par 46, pret 17 atturs 1, priekšlikums ir atbalstīts. Tā un 6. deputātu Artūra Butāna un Jurģa Klotiņa priekšlikums paredz diferencēt demonstrējamo filmu tulkošanas prasības atkarībā no valodas. Filmas citu Eiropas Savienības dalību valstu valodās var ieskaņot, dublēt vai subtitrēt valsts valodā, bet citās svešvalodās ieskaņot vai dublēt valsts valodā. Un šis priekšlikums saglabā likumā noteiktos izņēmumus retranslācijai, satelīta televīzijai, ārvalstu mērķa auditorijai un sabiedrisko mediju saturam. Komisijā priekšlikums ir atbalstīts. Paldies, uzsākam debates. Vārds deputātam Kasparam Briškanam. Kolēģi, parunāsim par kino. Dublēšana, kā to piedāvā šajā priekšlikumā, neizbēgami ir mākslinieckās un kultūras vērtības iznīcināšana. Sāksim ar Japānas kino. Daudz no jums droši vien redzējuši Yasujiro Ozu Tokijas stāstu. Šīs filmas spēks slēpjās šajā unikālajā minimalistiskajā tempā un Japānas pēckara paudžu savstarpējo attiecību dziļajā, atturīgajā, emocionālajā spriedzē. Varoņi pieklusinātie balss toņi, pauzes starp vārdiem, tradicionālā Japānas sabiedrības etiķete, kas izpaužās šajā valodas etiķetē, ir neatdalāma vizuālā kadra sastāvdaļa. Mākslīga dublēšana šo trauslo pēckara skumju un samierināšanās atmosfēru Tokijas stāstā padarīs melodramatisku un svešu. Daudz redzējuši Akiras Kurosavas šedevrus, 7 samuraji, Rašamons, Ran. Dublāža aizstātu, piemēram, Toshiro Mifunes, kas spēlēja 7 samurajos, un citu Japānas vēsturisko aktieru šo autentisko
griezīgo, ekspresīvo feodālās Japānas balss intonāciju un aizstātu to ar eiropeisku balss tempru, faktiski izdzēšot samuraju konfrontācijas akustisko sasprindzinājumu. Es noteikti gribu runāt arī par animē. Gariem līdzi princese Mononoke, arī modernā animē. Japāņu animācija balstās uz īpašu balss aktieru kultūru. To sauc seiju. Tas ir hiperbolizēts, emocionāls, kulturāls specifisks sniegums, īpaši Miyazaki episkajos darbos tādos kā Gariem līdzi, kur dabas gariem un mītiskajām būtnēm ir unikālas vokālās tekstūras. Un tā ir neatņemama animācijas sastāvdaļa, ko nevar precīzi nokopēt citā valodā bez jēgas un atmosfēras zuduma. Ejam tālāk. Koreja, Bona Juno, oskarotais Parazīts. Šīs filmas sociālais asums un arī šī satīra slēpjās tieši Dienvidkorejas šķiru dialektos, pieklājības formās, valodas tempos, dublējot šīs nianses tiktu izlīdzinātas un šo sociālo kritiku tas padarītu pliekanu. Ejam tālāk. Ķīnu, Vanga, Karvaja, noskaņojums mīlēt. Melanholiskie, čukstošie, kantoniešu, šanhajiešu valodas dialogi veido pusi no šīs firmas atmosfēras un šarma. Tos aizstāšana ar dublējumu neizbēgami iznīcinās šīs filmas intīmo un romantisko estētiku. Tiekam arī līdz Indijai, līdz bengāļu sociālajiem realismam, Santa Džitas Rajas Pantera Pačālī. Tas ir pasaules kino šedevrs, daļa no pasaules kino kanona. Viņš ir revolucionārs ar savu sociālo realismu, poētisko lirismu un dziļu humāno lauku nabadzības attēlojumu. Bengāļu valodas dabiskais plūdums. Tie no jums, kas ir redzējuši vai kādreiz skatīsies šo filmu bengāļu valodā ar subtitriem, vietējie dialekti, dabas skaņu simfonija, kurā saplūst bērnu aktieri neviltotās balsis, kas spēlē lielu lomu šajā filmā, tiktu pilnībā iznīcināta ar mākslīgu studijas pārrunāšanu latviski, laupot šai filmai tās arī dokumentālo un emocionālo tiešumu. Un kas saudabīgi, ņemot vērā, ka šis priekšlikums ierobežo visas ne Eiropas Savienības dalību valstu valodas, arī mūsdienu īslandiešu un citu ne Eiropas Savienības ziemeļvalstu kino kvalificētos šai dublēšanai. Līdz ar to pat ārpus Eiropas Savienības esošajām ziemeļvalstīm, piemēram, Īslandes vai Norvēģijas vēsturiskiem darbiem, kur ir visi šie skarbie, minimalistiskie dialogi, specifiskie ziemeļu dialekti, viņi, protams, zaudē savu dabisko skarbumu, ja tos mākslīgi pārunā studijā. Un visbeidzot, protams, ir arī ekonomiski un tīri praktiski argumenti, kāpēc šāds priekšlikums nebūtu atbalstāms. Pirmkārt, tās ir astronomiskas izmaksas mazam tirgum. Augstas kvalitātes dublāžai, acīm redzot, ir nepieciešams pietiekami liels profesionāla aktieru sastāvs, stundas, kas ir pavadītas skaņu ierakstu studijās, audio pēcapstrādē. Skaidrs, ka Latvijas mazajā tirgu šādas investīcijas tieši šīm ne Eiropas Savienības autoru un arī neatkarīgiem kino nekad neatmaksāsies. Un tas novedīs pie lielākas kino repertuāra nabadzības. Ja tiktu ieviest šādu obligātu prasību dublēt visas filmas, izplatītāji faktiski atteiktos no tiesībām iegādāties šādas Āzijas vai Īslandes vai Norvēģijas vai citas neatkarīgās filmas. Latvijas skatītājiem līdz ar to tiktu atņemta piekļuva pasaules līmeņa festivāla kino, faktiski repertuārā atstājot tikai lielos Hollywoods klases grāvējus, kam ir milzīgi budžeti, kas spēja atpelnīt šādas investīcijas. Es varētu palūgt apvienot debašu laiku. Jā, debašu laiks tiek apvienots. Vēl divi būtiski argumenti. Es jau iepriekš, ejot cauri kino kultūras kanonam, minēju par šo aktieru spēles sakopļošanu. Es domāju, daudz no mums, kas mīl kino, piekritīs, ka balss tomēr ir vismaz puse no aktieru snieguma. Tā nav tikai mīmika, žesti vai kustības, tā noteikti arī balss. Skaidrs, ka dublāža oriģināliem aktierim atņem viņa tiesības uz lomu un faktiski uzspiež svešu interpretāciju, citu vecumu, citu psiholoģisko stāvokli. Subtitri ļauj šo aktieru spēli saglabāt, vienlaikus nodrošinot saprotamību. Un viens ļoti pragmatisks arguments, un es patiešām ceru, ka deputāti tam piekritīs, un tas arī būs tas pietiekamais arguments, lai neatbalstītu šo priekšlikumu. Tā ir sabiedrības valodu prasmju vājināšanās. Mēs zinām, ka ir valstis, kurās izmanto subtitrus. Piemēram, Ziemeļvalstīs. Neatkarīgi no tā, kādā valodā ir konkrētā filma,
viņi tiek demonstrēti oriģināla valodā ar titriem zviedru valodā. Latvija lielākoties arī vadās pēc šīs pieejas. Un tieši šīs valstis uzrāda daudz augstākas svešvalodas zināšanas un labāku dzirdes uztveri nekā tās valstis, kurās ir šī pilnās dublāžas kultūras. Vācija, Spānija, Itālija un Krievija. Līdz ar to svešu kultūru un valodas skanējuma iepazīšana pilnīgi noteikti veicina sabiedrības inteliģenci. Un valoda ir daļa no kultūras, daļa no kino kanona. Tāpēc lūdzu neatbalstiet šo priekšlikumu un cīnīsimies par to, lai mūsu sabiedrībā šī kopējā inteliģence caur kultūru tiktu veicināta. Lūdzu neatbalstīt. Vārds deputātam Artūram Butānam. Kolēģi, šis priekšlikums nav ne par dabas simfonijām, ne par psiholoģiskiem portretiem, ne par dzīves uztveres bagātināšanu. Tātad šobrīd, lai nerastos situācija, ka krievu valodai ir privileģētāks status, kad mums ir rādīt, piemēram, krievu valodā filmas, kuras tiek tikai titrētas. Savukārt franču, vācu vai angļu kino mums tiek dublēts. Tad ar šo, līdzīgi kā Rancāns kundze jau sākumā arī skaidri izstāstīja, mēs nostiprinām to, ka Eiropas Savienības valodās arī šis dublējums būtu. Un faktiski ar šo priekšlikumu redakciju pasakām, ka Eiropas Savienības ir privileģētākā stāvoklī nekā trešo valstu valodas. Šobrīd ir otrādi, faktiski. Ja? Līdz ar to lūdzu nepiedomājam tādus sarežģītus, mītiskus kaut kādus argumentus klāt un tuvojamies tai Eiropas telpai un Eiropas praksē, kas ir citās valstīs. Paldies. Vārds deputātei Viktorijai Pleškānei. Šeit Nacionālā apvienības deputāti ir pārspilējuši paši sevi absurda radīšana. Viņi piedāvā noteikt, ka filmas, kas ražotas Eiropas Savienības dalību valstu valodas, televīzija drīkst subtrēt latviski, bet filmas, kas ir citās svešvalodas, piemēram, angļu valoda, ja tā ir Amerikas filma vai ukraiņu, vai jebkurā citā, ir obligāti jādublē vai jāieskaņo valsts valodā. Subtitri citām valodām vairs nebūs atļauti. Kolēģi, vai jūs vispār saprotat, kādu triecienu tas dod mūsu komerciālajiem televīzijiem un kabeloperatoriem? Es saprotu, ka nē. Filmu pilna dublāža vai ieskaņošana latviešu valoda maksā milzīgu naudu, un komisija to arī apstiprināja nozarē. Rezultātu Latvijas skatītājs arī zaudēs piekļuvu labām filmām un raidījumiem legālajos kanalos. Bet kurš būs ieguvējs? Zinat? Ieguvējs būs nelegāli internetu portāli un pirātiskās platformas, kur šīs pašas filmas būs pieejamas jebkurā valodā un pilnīgi bez maksas. Vai jūs tiešām gribat atbalstīt pirātismu un pelēko ekonomiku? Laikam jā. Un pats galvenais, kāpēc mēs šādi šķirojam arī atkal valodas? Kāpēc franču, spāņu filmas subtitri ir labi un pareizi, bet amerikaņu un ukraiņu filmai te pēkšņi ir bīstami un saturs obligāti jādublē? Kur ir šeit logika, es arī nevaru saprast. Kur ir mediju politikas platforma? Tas ir mākslīgs, izdomāts ierobežojums, kas kaitē mediju tirgumu un ierobežo skatītāju izvēli. Un tagad mēs Latvijā gaidīsim filmas, kuras premjeras būs jau, vienā datumā. Mēs kamēr dublēsim, atskaņosim uz Latviju, tas labas filmas atnāks pēc mēneša, un tad jūs novirzat šo cilvēku, kuri grib apskatīt šo filmu uz tiem nelegāliem kanāliem, kur šīs filmas jau būs. Un šādu juridisku un ekonomisku brāķi atbalstīt nedrīkst. Aicinu neatbalstīt. Paldies! Debatas slēdzu. Piebildīšu, ka komisijā šis priekšlikums tika diskutēts arī ar nozares pārstāvjiem un tika atbalstīts. Paldies, lūdzu zvanu. Balsosim par 6. deputātu Artūra Butāna un Jurģa Klotiņa iesniegto priekšlikumu. Lūdzu balsošanas režīmu. Lūdzu rezultātu. Par 41, pret 23, atturas 1. Priekšlikums ir atbalstīts. Tā
7. deputāta Artūra Butāna un Jurģa Klotiņa priekšlikums ir līdzīgs, bet attiecināms uz televīzijas raidījumiem. Komisijā priekšlikums daļēji atbalstīts un ietverts 8. komisijas priekšlikumā. Paldies! Uzsākam debatas. Vārds deputātei Lindai Liepiņai. Kolēģi, šodien dažādos likumprojektos mēs lielu dienas daļu pavadām debatēs par valodu. Un es ilgi domāju, vai man teikt, man šī rīta tādu saklausīto pastāstīt jums īsti par to, vai nē. Un tas attiecas arī, protams, par šo priekšlikumu, jo mēs runājam arī par valodu, par valodas ierobežojumiem un tā tālāk. Bet šorīt, dodoties uz Saeimu, es dzirdēju Latvijas radio, saukšu to vēl joprojām tā, pārraidē runāja kultūra pētnieks un Rīgas Stradiņu universitātes profesors Denis Hanovs. Un viņš runāja par šiem te valodas aizliegumiem. Un es citēšu arī Hano kungu un arī to, ko rakstīja mūsu sabiedriskais medijs. Un profesora prāta pēdējos gados pēc Krievijas pilna apmēra iebrukuma Ukrainā ir pieļautas lielas un nopietnas kļūdas attiecībā uz kopīgas nācijas veidošanos. Un viņš stāstīja diezgan daudz par to, ka mazākuma tautības ir neatņemama Latvijas kultūra telpas daļa. Un tad es citēšu Hano kunga teikto. Un tad ir jautājums, kā mēs veidojam šo grupu tēlu, kā mēs sekmējam vai nesekmējam to, ka šie cilvēki jūtas piederīgi. Un mēs nesekmējam. Mēs veidojam lielu plaisu arī informācijas apritē. Un kas attiecas uz valodas stiprināšanas līdzekļiem, tad profesora prāta tas ir jādara ar citiem instrumentiem. Valoda ir jāpārveido par kopīgu kultūras telpu. Valoda ir jāpārveido par kaut ko ļoti atraktīvu, atvērtu, gaišu un iekļaujošu. Tā šo valodas jautājumu skaidroja pētnieks, un mēs valodu izmantojam kā ieroci, un mēs sodam par to, ka kāds runā ne tādā valodā, vai kāds gribētu klausīties dziesmas ne tādā valodā, vai rādio ne tādā valodā, kā mums tas patiktu. Un Hanau kungs arī skaidroja, ka ir pētījumi, un mēs arī pētījumiem nevienreiz esam runājuši jautājums, cik daudz jūs ar tiem esat iepazinušies, ka pētījumi liecina par to, ka sarūkot sapturam krievu valodā būs arvien vairāk, arvien grūtāk sasniegt šo auditoriju arī ārkārtas situācijās. Un pētnieks rosināja politiķus savu enerģiju veltīt latviešu valodas stiprināšanai, atbalstot kultūru, teātrus un operas, grāmatu kultūru, piemēram, latviešu klasiķu darbus padarot pieejamākus sabiedrībai. Un nobeidzot, es arī citēšu Hanau kungu. Viņš sacīja viņiem, un to viņš sacīja par mums politiķiem, viņiem ir nepieciešama kontrole pār cilvēku domāšanu un informācijas plūsmu sabiedrībā. Šiem cilvēkiem, un tas ir mums, politiķiem, šiem cilvēkiem ir vajadzīgi nabadzīgi mediji, atkarīgi mediji un nabadzīga un atkarīga sabiedrība, kura dzīvo tādā garīgā tumsā. Es aicinu jūs padomāt par to. Paldies! Vārds deputātam Arnoldam Jātniekam. Labdien, cienījumā Saeimas priekšsēdētājas kundze, godātie kolēģi. Šodien mēs nerunājam tikai par atsevišķām reklāmām, raidījumiem,
radiofrekvencēm, mēs runājam par to, kādā valodā skan Latvija. Latvijas valsts nav nejauši izveidota administratīva teritorija. Latvija ir nacionāla valsts, kas izveidota, lai mūsu tauta, tās kultūra un latviešu valoda varētu pastāvēt, attīstīties un tikt nodot nākamajām paudzēm. Latviešu valoda nav tikai saziņas līdzeklis, tā ir mūsu vēsturiska atmiņa, mūsu domāšanas veids, mūsu tautas dziesmas, mūsu literatūra un mūsu valstiskuma pamats. Tādēļ jautājums ir pavisam vienkārši. Ja latviešu valodai nav noteicošās vietas Latvijas publiskajā un informatīvajā telpā, kurā pasaulē citur tādai būs būt? Mēs dzirdam iebildumus, ka šie priekšlikumi kādu aizskar vai ierobežo. Tas latviešu valodas stiprināšana nav vēršanās pret kādu cilvēku tautību vai viņu dzimto valodu. Latvijā ik viens drīkst savā ģimenē, privātajā saziņā, kultūras dzīvē runāt sev tuvā valodā. Tas nevienam nav aizliegts, taču no tā neizriet valsts pienākums uzturēt divas paralēlas publiskas vai informatīvas telpas. Mēs nevienam neliedzam mācīties latviešu valodu, gluži pretēji mēs dodam iespēju visiem Latvijas iedzīvotājiem dzīvot kopējā sabiedrībā, saprast citām citu un piedalīties mūsu valsts dzīvē kopīgā valodā. Patiesa sabiedrības saliedētība neveidojas katrai sabiedrības daļai dzīvojot savā valodas un informācijas burbulī. Tā rodas tad, kad mums ir kopīga valsts, kopīga atbildība un kopīga saziņas valoda. Tāpēc ir tikai pašsaprotami, ka Latvijas televīzijas un radio reklāmas tiek veidotas valsts valodā. Reklāma nav privāta saruna virtuvē. Tā ir publiska komunikācija, kas katru dienu veido cilvēku valodas ieradumus un vidi, kur aug mūsu bērni. Tikpat pašsaprotami ir stiprināt latviešu valodu filmu, raidījumu ieskaņošanā un dublēšanā. Mums jāpanāk, lai latviešu bērni un jaunieši savā valstī kvalitatīvu saturu dzirdētu labā, bagātā un dzīvā latviešu valodā. Arī lēmums turpmāk neizsniegt jaunas apraides licences vai programmām citās valodās nav aizliegums cilvēkiem klausīties vai runāt tādā valodā, kā viņi to saprot. Tas ir valsts lēmums vai nepaplašināt vēsturiski izveidoto informatīvo telpu. Mums ir jāapzinās arī drošības aspekts. Godātie kolēģi, dažkārt tiek sacīts, nevajag cilvēku sadusmot, nevajag steigties, sabiedrība vēl neesot gatava. Bet cik ilgi latviešu tautai savā valstī vēl būtu jāgaida, lai latviešu valoda tiek nodrošināta pašsaprotama un neprātprotama Kolēģi, te notiek vieta. debates, lūdzu ieklausieties Jātnieka kungā. Kopš neatkarīgas atjaunošanas ir pagājuši vairāk nekā 30 gadi. Tas ir bijis pietiekami laiks ikvienam Latvijas pastāvīgam iedzīvotājiem apgūt valsts valodu un pieņemt vienkārši demokrātiskas valsts principu. Latvijā kopīgajā publiskas saziņas valoda ir latviešu valoda. Mums nav jāatvainojas par to, kad aizstāvam savu valodu. Mums nav jākaunas prasīt, lai Latvijas informatīvā telpa stiprinātu, nevis vainātu Latvijas valstiskumu. Šie grozījumi nevienu neizslēdz no Latvijas sabiedrības. Tie skaidri pasaka, uz kāda pamata mēs visi varam tai piederēt. Šis ir pamats lojalitāte Latvijas valstī, cieņa pret tās satvērsmi un latviešu valodu kā mūsu kopīgo valodu. Paldies! Paldies, debatas slēdzu. Komisijā priekšlikums atbalstīts daļēji un iekļauts komisijas 8. priekšlikumā. Deputāti piekrīt vai prasa balsojumu? Lūdzu zvanu. Balsosim par 7. deputātu Artūra Butāna un Jurģa Klotiņa priekšlikumu, kas komisijā atbalstīts daļēji. Lūdzu balsošanas režīmu. Lūdzu rezultātu. Pār 11, 22 pret, atturas 38. Priekšlikums nav atbalstīts. Un 8. cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisijas priekšlikums paredz televīzijas raidījumus vai to daļas citu Eiropas Savienības dalību valstu valodās ieskaņot, dublēt vai nodrošināt ar subtitriem valsts valodā, bet citās svešvalodās ieskaņot
vai dublēt valsts valodā. Komisijā priekšlikums atbalstīts. Paldies! Uzsākam debatas. Vārds deputātei Viktorijai Pleškānei. Kolēģi, komisijas priekšlikumā vispār komisija mēģina kaut ko apvienot, salikt kopā gan tos radikālos un absurdos deputātus priekšlikumus no Nacionālas apvienības, no tā 7. priekšlikuma kaut ko kopā, un komisija piedāvā savu apkopotu redakciju par to, kā televīzija būs jāieskaņo, jādublē vai jānodrošina ar subtitriem raidījumu un to daļas. Ziniet, lasot šo komisijas variantu, kļūst vēl skumjāk. Pat komisija nav spējusi izveidot loģisku un tiesiski skaidru normu, jo no sudiem, piedodiet par izteicienu, nevar uzbūvēt pili. Viņi mēģina glābt situāciju, nosakot izņēmumus tiešām pārraidēm, ziņām un valodas mācību raidījumiem. Bet problēma paliek. Mēs joprojām sadalām pasauli divās galās vai daļās. Eiropas Savienības valodas un visas pārējās valodas, piemērojot tam atšķirīgus tehniskos un finansiālos nosacījumus. Un šāds regulējums rāda milzīgu juridisko nedrošību. Kā mediju praksē noteiks, kurā brīdī raidījuma daļa ir uzskatāma par tiesisko izņēmumu un kurā brīdī ne. Kā NPLP to kontrolēs? Tas nozīmē, ka mūsu uzraugošā institūcija būs jāsēž ar chronometru pie ekrānu un jāmēra, cik minūtes raidījuma skanēja piemēram angļu vai ukraiņu valodā, un vai tā bija ziņu pārraide vai ne. Šīs priekšlikums nepārstāv nekādu strateģisku valsts redzējumu, tas ir vienkārši sasteigts politisks kompromiss, lai izpaliktu Nacionālai apvienībai tiem populiskiem uzstādījumiem. Aicinu noraidīt šo komisijas priekšlikumu. Paldies! Vārds deputātam Jānim Eglītam. Godātie kolēģi, tas iemesls, kāpēc mēs šodien runājam tik daudz par šiem priekšlikumiem, ir pavisam vienkārši. Pārāk ilgi Latvijā ir skanējusi televīzijās un medijos svešu valoda. Vienīgais veids, kā nodrošināt vienotas nācijas izveidi, ir uz vieniem pamatiem un tādā veidā, lai viens otru cilvēku saprot. Nevelti savulaik, kā Bībelē rakstīts, kad cēla Bābeles torni, Dievs sajauca valodas, lai nesaprastu viens otru. Tāpēc šeit, dzīvojot Latvijā, ir jāsaprot, ko valsts saka iedzīvotājiem, un to var izdarīt tikai uz vienas valodas bāzes. Ļoti daudz šeit no tribīnes skan par to, ka nevar saprast, kāpēc tiek dalīts divās valodās, gluži pavisam vienkārši, tāpēc, ka Latvija ir Eiropas Savienības sastāvdaļa, un Eiropas Savienības valodas var subtitrēt, savukārt citās svešvalodās Latvijas pilsonim nav nepieciešams zināt, tāpēc arī šīs subtitrēšanas ir mazliet citādāk pieeja. Bet, kolēģi, nākamais priekšlikums būs arī par reklāmu. Es vēršu vēlreiz uzmanību. Savulaik no šīs tribīnes jau Juris Dobels bija teicis, ka šeit ir Latvija un nevis Krievija, un šeit nekad nebūs Krievija. Un to dara atcerēties arī šobrīd tiem, kas aģitē par pilnīgi nesaprotamām lietām, jo ja mēs runājam par vienu nāciju, tad tā varbūt tikt veidot tikai un vienīgi uz vienas valodas bāzes, nevis uz 2 vai 3 vai 4. Ja cilvēki savā starpā nesaprot, ko viens saka otram, tad tur nekas nebūs labs. To taču jūs saprotat, vai ne? Tāpēc es aicinu atbalstīt sagatavotos priekšlikums un arī par reklāmu. Debates slēdzu. Es vēlreiz atkārtoju, komisijā šie priekšlikumi tika rūpīgi izdiskutēti un saskaņoti gan ar Nacionālo elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomi, gan ar nozares pārstāvjiem. Paldies, tātad lūdzu zvanu.
Balsosim par 8. cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisijas priekšlikumu. Lūdzu, balsošanas režīmu. Lūdzu, rezultātu. Par 42, pret 17, atturas nav. Priekšlikums ir atbalstīts. Un turpinām ar 9. deputātu Artūra Butāna un Jurģa Klotiņa priekšlikumu, kas paredz noteikt, ka raidījumos reklāma ievietojama valsts valodā, saglabājot izņēmumus retranslācijai un satelīta televīzijas programmām, kuru mērķa auditorija nav Latvijas iedzīvotāji. Un reklāmas valsts valodā stiprina latviešu valodas klātbūtni informatīvajā telpā un nodrošina reklāmas satura saprotamību sabiedrībai. Un tāpēc komisijā šis priekšlikums tika atbalstīts. Uzsākam debates. Vārds deputātei Viktorijai Pleškānei. Paldies, ka esat uz vietas, bet gribu parunāt par šo priekšlikumu, jo šīs kārtējas Nacionālās apvienības mēģinājums izlīties, ka viņi risina vai mēģina risināt valsts valodas jautājumus, kamēr patiesība viņa vienkārši grauj vietējo komercmediju ekonomisko pamatu. Deputāti pieprasa noteikt, ka visas raidījumus reklāmu drīkst ievietot tikai vienīgi valsts valodā. Apskatāmies, cik absurda ir šī situācija tiesiski un arī logiski. Saskaņā ar šo pašu likumu televīzijā kanāliem joprojām ir tiesības un būs tiesības legāli pārraidīt saturu un filmas Eiropas Savienības valodas ar subtitriem latviešu valodā. Tas nozīmē, ka skatītājs pilnīgi legāli skatās, piemēram, franču, vācu vai poļu raidījumu oriģinālu valodā. Bet tik līdz sākās reklāmas pauze, likums pēkšņi pieprasa, lai viss būtu tikai latviski. Tad komerc organizācija rāda, teiksim, franču vai poļu valodā, skatās, protams, auditorija, kura ir runā vai dzimta valoda ir franču vai poļu, un te vienkārši viņi klausīsies tikai latviešu valodu to reklāmu. Kam vērsta tā reklāma? Cilvēki, tā jau ir, neklausās, bet, nav loģisks priekšlikums. Kāpēc mēs mēģinām ar varu regulēt komerciālo tirgu tur, kur tam nav nekāda sakara ar valsts drošību vai vēl kaut ko? Tas ir Eiropas Savienības ietvaros. Kāpēc? Nav saprotams. Bet šeit arī nerisina to valodas problēmu. Neiesaistīs tas investors, kurš atbrauc pie mums uz Latviju, poļu vai franču un skatās savas filmas, savus raidījumus poļu valodā, pēkšņi mācīs to uz nedēļu. Viņš atbrauc, mācīs to, ko viņam rāda tā reklāma latviešu valodā. Starptautiskie zīmoli, kas arī ir svarīgi, un uzņēmumi paši izvēlas, kādā valodā uzrunāt savu auditoriju atkarība no kanāla formāta. Ja mēs aizliegsim viņiem izveidot reklāmas citās valodas, šie reklāmas devēji vienkārši aizniesīs savu naudu uz ārvalstu platformām vai uz to pašu YouTube vai Facebook. Vai tiem kanāliem, kas retranslēti no citām Eiropas Savienības valstīm, kur Latvijas likumi nesasniedzās. Nevarēsiet jūs regulēt arī to, ko rāda franču, lietuvieši vai citā Polijā. Rezultātā mūsu vietējie mēdīji zaudēs milzīgus reklāmas ieņēmumus, valsts budžets zaudēs nodokļus, bet latviešu valoda no tā nekļūst ne par centu stiprāka. Šīs priekšlikums ir ekonomiskas pašnāvība, tāds pašnāvības akts, kas rādīs, kas ir kopumā rādīts tādā lētā populismā vārdā. Aicinu noraidīt šo priekšlikumu. Paldies. Vārds deputātam Artūram Butānam. Kolēģi, līdzīgi kā neviens cilvēks vēl nav iemācījies runāt divās valodās vienlaicīgi, arī neviena reklāma nav divās valodās vienlaicīgi. Līdz ar to Pleškāns kungs aicinājums ir pret deputātu Zvērestu un paredz mīkstināt latviešu valodu, ko es aicinu tāpēc neieklausīties, atbalstīt šo priekšlikumu un, lai kliedētu mītus, iedošu jums ilustratīvu piemēru. Piemēram, ja jūs skatīsieties kādu kanālu, Eurosport vai arī šeit retranslētu, kaut kādu futbola čempionātu, piemēram, kuri rāda
Gillette reklāmu vai kaut kādu Coca-Cola reklāmu, tad retranslētajam saturam nebūs jābūt valsts valodā. Jā, runa tā tad ir par vietējo reklāmas tirgu, lai tas nebūtu divvalodīgs. Jā. Tad nemaldinam arī sabiedrību. Paldies! Vārds deputātam Jānim Eglītam. Godātie kolēģi, neskatoties uz vēlo vakaru, tomēr mēs joprojām mācam slēpties. Viena slēpjās aiz Raimonda Paula, citi min piemēru par franču televīziju, kurā tiek rādīts franču tātad raidījums, un tad pēkšņi satrauc tas, ka reklāma būs latviešu valodā. Man ir jautājums Pleškānes kundzei, cik tad daudz mums ir franču kanāli, kurus jūs ikdienā skatāties? Un cik no tiem daudz jūs skatāties tieši reklāmu franču valodā par to, ka kādā no veikaliem vai veikalu tīkliem var iegādāties tādu vai citādu preci. Reklāma vienmēr ir bijusi mērķēta vietējai auditorijai, un ja mēs dzīvojam, kā es jau iepriekš esmu minējis no šīs tribīnes, ja mēs dzīvojam Latvijā, tad šeit ir tikai saprotami un tikai normāli. Es gribētu teikt pašsaprotami, bet es redzu, ka tikai dažiem šeit tas ir pašsaprotami, kad vietējā auditorija tiek uzrunāta valsts valodā, kurā tad arī gan tirgotājs tirgo savus preces, kurā gan vietējie iedzīvotāji viņas iegādājās, un maz ticams, ka franču turists vai itāļu turists meklēs akcijas preces kādā no lielveikalu tīkliem. Un tāpēc es vēlos bilst, ka nevajag izstiept lieki, jebkādu likuma normu mēģināt izstiept lieki. Mums nekad reklāma nav skanējusi nedz vācu valodā, nedz somu valodā, nedz itāļu, nedz arī franču. Ir tikai viena valoda, par kuru jūs runājat, un tā valoda šeit tiešām varbūt arī nav vēlama. Vārds deputātam Edmundam Zivtiņam. Deputātei Viktorijai Pleškānei otro reizi. Paldies, Zivtiņa kungs, ka jūs atsaucāt, bet es gribu uzreiz atbildēt uz jūsu jautājumu. Es gribu jums atgādināt, ka es neesmu šeit Viktorija Pleškāna, bet es esmu pārstāvis no tautas, kur arī man prasa tas, ja es uzdodu jautājumus, tas nenozīmē, ka es uzdodu, tauta uzdod. Un arī vietējie mediji caur mani var uzdot jebkuru jautājumu. Un šie jautājumi nav veidoti tikai ar manu palīdzību vai manis izdomātus. Tāpēc jūs, laikam, jūs kā nesen ienācējis šeit pēc mīkstā mandāta, varbūt nesaprotat, kā strādā Saeimā, kā strādā ievēlēti pārstāvji, ja? Un aiz kuriem arī stāv gan tauta, gan vēlētāji, gan cilvēki. Tāpēc lūdzu arī nemaldināt tautu, ka tie ir mani jautājumi. Nē, tas ir, es kā pārstāvis varu uzdot jebkuru jautājumu, ko man uzdot vēlētājs vai tās pats medijas pārstāvis. Paldies! Paldies Viktorijai Pleškānei, kas ir vārds deputātam Harijam Rokkalnim. Cienījamā Saeimas sēdes vadītājs kundze, kolēģi, šis ir lielisks priekšlikums. Man bija draugs, kurš bērnībā iemācījās vācu valodu. Ziniet kā? Viņš bija diezgan moderns tajā laikā, priekš 90. Viņam bija satelīta televīzija, un viņš skatījās multenes pa vācu kanālu un iemācījās vācu valodu. Un tieši šādā veidā pa solītim pilinot, mēs varam apgūt valodu. Arī tādā veidā, ja cilvēks ikurāti pats nav gatavs iet kursos un citādi piepūlēties, tad caur televīziju, caur radio valodu var iemācīties. Un šobrīd mēs runājam par saturu Latvijā kanālos, Latvijas televīzijās un Latvijas radio kanālos. Un mērķa auditorija, neizliksimies, mēs visi saprotam, ka ir cilvēki, kas dzīvo pastāvīgi šeit Latvijā, bet kuriem ar to valodas apguvi ir problēmas, kuri meklē varbūt citus veidus, kur dzīvot informatīvā telpā nelietojot latviešu valodu. Un šis te solis, kaut vai pa mazumiņam, kaut vai reklāmas, atskaņot latviešu valodā, es domāju, ka ir labs solis tajā virzienā, lai cilvēki, kuri ir izvairījušies no valodas apguves,
to pa pilienam iemācītos, kaut vai elementārus vārdus kā pelmeņi un krējums, un tā pa solītim, pa vārdiņam tas valodas krājums veidotos, un šie cilvēki varētu apgūt latviešu valodu. Es aicinu kolēģis nebaidīties no šī priekšlikuma. Šis ir lielisks veids. Pleškānes kundze, kāda bija jūsu pieredze apgūstot latviešu valodu? Es atvainojos. Es pieļauju, ka arī šādā pat veidā pa pilieniņam, pa solītim. Tādēļ, manuprāt, lielisks priekšlikums un aicinu to atbalstīt. Paldies! Debates slēdzu. Komisijā priekšlikums atbalstīts. Lūdzu zvanu. Balsosim. Lūdzu zvanu. Balsosim par 9. deputātu Artūru Butānu un Jurģi Klotiņa iesniegto priekšlikumu. Lūdzu balsošanas režīmu. Lūdzu rezultātu. Par 44, pret 16. Priekšlikums ir atbalstīts. Tā turpmākie 5 deputāta Edmunda Jurēvica priekšlikumi ir tehniskas dabas. Un tātad 10. priekšlikums paredz izslēgt 35. panta 6. daļu, kurā noteikts, ka audio un audiovizuālā komerciālā paziņojumā izmanto tikai patiesas atsauksmes vai apstiprinājumus. Attiecīgais regulējums dublē reklāmas likuma 3. panta 1. daļā noteikto. Komisijā priekšlikums ir atbalstīts. Uzsākam debatas. Vārds deputātei Viktorijai Pleškānei. Es ļoti atvainojos, es arī klausīju šo komisiju, es tā un nesapratu. Un man tieši jautājumi ir pie autora. Kā es saprotu, ko mums piedāvā deputāts Edmunds Jurēvičs? Viņš ierosina vienkārši izslēgt no likuma 35. panta 6. daļu, kas līdz šim noteica, ka audio un audiovizuālā komerciālā paziņojuma drīkst izmantot tikai patiesas atsauksmes vai apstiprinājumus. Un komisija, kas ir vēl dīvaināks, šo priekšlikumu arī atbalstījusi. Kolēģi, es gribu pajautāt, un arī autoram, vai mēs tiešām šajā zālē esam pazaudējuši veselo sapratu, ko nozīmē svītrot patiesību, kā reklāma jāizmanto tikai patiesa atsauksmes. Kā es to sapratu? Vai tas nozīmē, ka no rītdienas mūsu radio un televīzija ekrānos drīkstēs pilnīgi legāli stāstīt jebkādus mēlus? Ja viņa nav patiesa, viņa ir svītrota. Var rādīt tad jebko. Es nevaru apstiprināt, ka viņa ir patiesa. Kā reklama devējs, ja? Un tad kas sanāk? Vai tagad jebkurš krāpnieks varēs nopirkt reklāmas laiku un rādīt viltus, teiksim, ārstus? Kā tur bija? Kurš ūdenī, ja? Nē. Kaut kāds ūdeni tur, Laikam jūs sev darat tā, lai nepatieso vai melus informāciju sniegt kā reklāmu. Tad jebkurš krāpnieks varēs nopirkt reklāmas laiku un rādīt viltus ārstus vai viltus pircējus, kas stāstīs tur brīnums stāstus par viltus produktiem, un valstī nebūs tiesību viņu sodīt, jo mēs būsim izsvītrojuši vārdu patiesa. Kurš lobē šo priekšlikumu un nākamo arī? Kas jums samaksāja par to? Tagad reklamdevēji varēs rādīt jebko, jo mēs svītrojam ārā vārdu patiesu reklāmu, kuru arī nevaram pierādīt, ka kurš, viss. Tas ir klājš trieciens pa patērētāju tiesību aizsardzību un mediju telpas kvalitāti, kamēr visā Eiropa cīnās ar dezinformāciju, viltus ziņām un patērētāju krāpšanu internetā, mēs Latvijā Republikas Saeimā ar vieglu roku atveram durvis mēliem un manipulācijām mūsu pašu radio un televīzijā. Šāds priekšlikums ir ne tikai absurds, tas ir bīstams sabiedrībai, drošībai un veselībai. To nevar nekā atbalstīt. Padomājiet cilvēki, mēs tagad rādīsim nepatieso reklāmu, kuru es nevaru pierādīt arī no kurienes es ņēmu tādas ziņas. Tad visa reklāma būs nepatiesa. Vai ir iespējams, ka krāpnieki arī izmanto šo lauciņu, lai rādītu kaut ko, viltus ziņas, viltus preces, viltus ārstus?
viltus arī kaut kādus medikamentus, tas ir bīstami sabiedrībai. Paldies, bet jānoraida tas nekvalitatīvs priekšlikums. Paldies! Komisijas vārdā. Nu, kā jau arī teicu, tas nemaz nenozīmē to, ko Leškānes kundze teica, jo šis regulējums jau ir ietverts reklāmas likuma 3. panta 1. daļā, kur tas viss tiek aizliegts un atvēlēts, un tiešām nekas tāds, ko jūs domājat, nebūs. Komisija atbalstīja. Paldies, lūdzu zvanu. Lūdzu zvanu. Balsosim par 10. deputāta Edmunda Jurēvica iesniegto priekšlikumu. Lūdzu balsošanas režīmu. Lūdzu rezultātu. Par 54, pret 5, atturas nav un priekšlikums ir atbalstīts. Nu, tālāk nav interesanti, jo nākamie priekšlikumi ir tehniski, un par tiem deputāti nedebatēja. Bet es vēlos vērst jūsu uzmanību par šīs izrādes galvenajiem varoņiem, īpaši Viktoriju. Kā Viktorija ir nostrādājusi 4 gadus, ja nesaprot un nezina normatīvo aktu bāzi, kas ir pamats jebkura deputāta darbam? Viņa saņem nodokļu maksātāju algu un tikai runā. Turklāt runā par lietām, no kurām viņai nav ne mazākās sajēgas. Tā ir profesionāla nekompetence, kas grauj valsts pārvaldes kvalitāti un sabiedrības uzticību politiskajam procesam.